26. maijā notika Daugavpils pilsētas saimniecības un attīstības komitejas ārkārtas izbraukuma sēde RTU Daugavpils studiju un zinātnes centrā. Domas deputāti un attīstības departamenta pārstāvji iepazinās ar mācību iestādes sniegtajām inženieru programmu apguves iespējām un apsprieda virkni aktuālu jautājumu. Pašlaik gan augstākās izglītības iestādē, gan pašvaldībai jātiek galā ar vairākiem izaicinājumiem saistībā ar jaunu speciālistu izglītošanu, un kā atzina izbraukuma sēdes dalībnieki, paveikto kopīgiem spēkiem būs vieglāk. Galvenais mērķis mums bija izanalizēt sadarbības iespējas starp mūsu Daugavpils studiju un zinātnes centru un Daugavpils pilsētas pašvaldību. Mēs mēģinām vairāk sadarboties visāda veida projektos, teiksim, sadarboties gan ar prakses iespējām studentiem, gan ar atbalstu veidojot visādā veidā inženiertehniskas skolas, lai palīdzētu skolēniem iegūt vairāk zināšanu par inženierzinātnēm un arī popularizēt šo jomu. Kvalificētu speciālistu trūkuma problēma šobrīd ir aktuāla daudziem pilsētas uzņēmumiem, kas darbojas mašīnbūvniecībā, informācijas tehnoloģiju, kā arī citās tehniskās nozarēs. To uzņēmēji vairāk kārt uzsvēruši, diskutējot ar pašvaldības vadību par biznesa attīstības perspektīvām un izaicinājumiem Daugavpilī. Pilsētas saimniecības un attīstības komitejas priekšsēdētājs Igors Aleksejevs norādīja, ka veidojot dialogu nevien ar ražotņu pārstāvjiem, bet arī ar izglītības iestādēm, pašvaldība varētu kļūt par vidutāju, kas palīdz šīm nozarēm rast kopīgus risinājumus speciālistu sagatavošanas jautājumos. Izbraukuma sēdes gaitā izdevās iezīmēt vairākus virzienus, kur šādu sadarbību var sākt veicināt jau tuvākajā laikā. Tas palīdzētu veidot Daugavpili par vēl pievilcīgāku vietu uzņēmējdarbības un ražošanas attīstībai, darbam un studijām. Tiekoties maija sākumā ar uzņēmējiem, arī viena no tām spilgti tādām nepieciešamībām arī uzņēmējiem arī bija tā, ka viņiem ir ļoti trūkstas tieši tas darbaspēks. Daugavpils ir tā pilsēta, kur Latgales jaunieši, ne tikai daugavpilieši, var iegūt ļoti specifiskas, ļoti kvalitatīvas un sarežģītās zināšanas, konkrēti runājot par Rīgas tehnisko universitātes, tehniskās zināšanas. Nemaz nav jādodas tik tālu uz galvaspilsētu, ir nodrošināta arī materiāla tehniskā bāze, un arī kopmītnes, un principā arī jautājums ir tikai par studentu esamību. Tālāk arī ir vairāk ir pieprasījumi no uzņēmējiem, kas tepat tās Daugavpilī atrodas, ar ļoti konkurentspējīgu atalgumu, citreiz arī pat lielāku nekā galvaspilsētā. Tā ka visi iespējas ir tepatās, un šis ir tas mērķis, ko mēs gribam arī tālāk arī pozicionēt un nodrošināt. Nākotnē paredzēts organizēt līdzīgas izbraukuma sēdes un diskusijas arī citās mācību iestādēs, lai plaši aptvertu informāciju par speciālistu sagatavošanas iespējām pilsētā un veicinātu mācību iestāžu sadarbību ar darba devējiem. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas pašvaldības komunikācijas nodaļa.